Ой, блин. Labi, tā tad 14. februārs, ja Valentīna diena vairs nav aiz kalniem, tāpēc šajā video mēs izgatavosim ļoti skaistus koku un epoksīda auskarus. Bet, lai uztaisītu kaut ko skaistu, pa priekš mums vajag kaut ko salaust. Nu, kā jūs redzat, es esmu šo riekstko gabalu ielīdzējis krūspīlēs, un šeit mums ir tās tā kā koka trīsstūr ķīls izzāģēts. Un šeit mums ir, nu, divi vienkārši ozolu koka gabali, lai tad, kad mēs šīs krūspīles aizvien ciešāk spiestu kopā, tad viņš tā kā pārlauž šo riekstko detaļu. Es nezinu, vai man sanāks, jo tas riekstkos diezgan biesis ir. Bet, nu, pamēģināsim. Bum! Es dzirdu kaut kas krakšķo. Man liekas, ka mums tas ozola ķīls ir beigts jau. Kaut kas krakšķ. O, dzirdu. Bet es nezinu, kas tur krakšķ no visiem. No, kaut kas notiek. Tā krakšķiņa varen dramatiski. Jo liekas, ka to kaut kas sprāks. Es jūtu, kaut kas padodās lēnām. Bet man liekas, tas ir ozols. Nevarētu tā būt. Jā. Pagaļ šitais neies cauri. Mums vajag plānāks tas riekstkoku detaļs, ja ne? No ko mēs esam atpakaļ turpat, kur jau bijām. Taču tagad ar nedaudz plānākām, nu uz pus plānākām detaļām. O! Neko kā mēģinu. Bum! Nu, tagad skatāmies. O! Redzat, ko skaists lūzums? Vai šī tāds mums vajag uztaisīt visu. Man tagad radās vēl viena ideja, ka no šī koka, kuram es nezinu nosaukumu, viņš tāds baigi labais, bet zin kā, eksotiskais koks, protams, bet tad, kad viņi plāni izzāģē, viņi taisni nevar dabūt, viņš tā kā vērpjās, tā baigi interesanti, nu baigi grūtiņi apstrādāt. Bet man tā doma, ka mēs no šī varētu uztaisīt tāds kā lielāks, tā kā kaklerots kaut kāds, jo uztaisam tāds būs baigi smuk, davai. Kaut kas lūst, es dzirdu. O! Jo, pastieties, šitais ir skaistums arī, re. Kur šeit es zīmolu norādīšu šajā vietā, kur mums bija iezāģēts uz lenzāģi, te mums nav tie smukie izvirzījumi, kurus mums vajag. Tāpēc es domāju, ka mēs šito varētu noslīpēt, nu, daļiņu nost uz lenzas slīpmašīnas, lai mums paliek tikai tās spicītes. Tā, es tikko izdomāju, ka visām šīm detaļām to iezāģēto daļu slīpēt nost būtu, nu, principā neprāts, ja? Tāpēc izdomāju vienu triku, man liekas, tas triks strādās. Nu, re, pastieties, cik labi tagad viņi iet kopā, re.
Tātad, detaļas es esam ar koka līmu veiksmīgi salīmēt. Tagad mums ir šādi forši saturīgi bloki sataisīti, un tos mēs blokus liksim. Nu, pieņemsim kaut kādā šādā formītē, nu, es te nozāģēšu, lai vieta pietiek, un te liesim epoksīdu, un te viņš tā kā sacietēs, un tad mēs varēsim zāģēt tās sirsniņas. Kā epoksīdu mēs izmantosim šo ekspertu firmas epoksīdu līme. Divkomponenti, tas nozīmē, ka ir pati epoksīda līme un cietinātājs, ko mums ir obligāti jāpiejauc klāt epoksīda līmē, lai tā līme sacietētu. Nu, tur visas ķīmiskas reakcijas notiek. Pats epoksīds šeit mums ir komponents A, kā jūs redzat. Un tad mums te ir komponents B, kas ir tas cietinātājs, pa ko es jums. Jaukšanas attiecība 1:20. Pirms cietinātāja pievienošanas pamatmās kārtīgi samaisa līdz viendabīgai masai. Re, kur depo varat nopirkt. Depo mājai dārzam remontam nesponsorē šo video, lai gan slikti nebūtu, jo nu, ar šiem video, ko es te filmēju garāžā, lielāk izdevumu nekā nu, kaut kādu ieguvumu. Ja? Tā kā būtu arī labi, ja Makita man sponsorētu, jo es te zinu, kā 4 gadus es te visāds viģiks rādījums ribzaiģis un lendzaiģis un kaut kā nesponsorē mani. Laikam būs kaut kāds šitāds risinājums jāizdomā. Bum, Makita. Bum. Un ja vairs nepateiksim. Makita vai Metabo vai Devalt vai kaut kādu tādu vispārēju. Tā kā jā, sponsorējiet mani. Vispār novirzījos no tēmas. Ko es gribēju teikt? Nu, ko mēs šobrīd atrodamies garāžas laboratorijā. Un šeit tad mēs arī jauksim un liesim epoksīdu. Reku, jauksim mēs šitai trauciņā. Putuplastu. Pārbaudīt metodas strādā tīra. Reku, 5 grams var šito pa nulēm. Tagad mēs te liesim iekšā komponentu A. Reku, lai mums būtu smuka krāsa. Tad tā kā okeāna zila, ja? Ja, kur mums ir stikla apgleznošanas krāsa. Es esmu iepriekš šādu krāsu ir izmantojis epoksīdu liešanai, strādā diezgan labi. Tātad ļoti svarīgi ir darba drošība, tāpēc šeit mums ir plastmas cimdi no benzīna tanka. Nu tad komponents A, reku, varam vaļā. Reku, šāds viņš šitais, man liekas, ir šķidrāks nekā tas iepriekšējais bija, bet nu labi. Pirms cietinātāja nu, pievienošanas pamatmās kārtīgi samaisa līdz viendabīgai masai. Nu, cik grams lejam? Nu, pieliešu tā pavairāk. Nu, kaut kāds 120. Tātad 120. 120 dalīts ar 20. Jā, 6 gram ar cietinātāju mums ir vajadzīgs. Šito mēs pašlaik varam paņemt nos, lai mēs te nenošmucēju visus labos svarus. Mums ir nepieciešams kārtīgi iš... Starp citos burbuļus un putus, kas mums ir pašlaik virspusē. Mums būs jāmēģina no tiem tikt vaļā izmantojot fēnu, jo karstums tos burbuļus tā kā pārspridzina. Oj, Rei, Un kā tas putuplasts varēja pāriet pušu, Oi, Ko lai dara tagad, ko? Pagaid, saldēts vajag? Pēc man tas pigments nejaucās iekšā. Te tagad ir baigi slikti. Kas tu apakšte notika? Nu, viss galts ar epoksīdu, ārprāts. Nu, ko, turpinam testēt dažās ķimikālijas. Redzat, galts mums ir nošmucāts ar epoksīdu. Šķīdinātājs 605. Man šī tāda iedeva, pateic, lai es patestēju. Tātad sastāvs butilspirts, butila, etāns un ksilols uzliesmojošs. Kārtīgi ielpojot, nonāko, pagaid. Kaitīgs ielpojot, nonākot saskarai ar ādu un norijot. Blin, tā jau man te respirātori jāvalkā, ne? Vai kā mēs šitai video vispār no tēmas novirzamies, tas ir, nu, davai šķīdinātāji. Rādi savu maģiju. Viņš tā garu ārā šausmas. Jāskrūvē cieši. Man liekas, es vēl vairāk to galdu sačakarēšu. Kā saka, labs galds bija. Kalpoja man labi. Nu tagad bišķi sačakarē. Uz burka ar epoksīdu vienkārši aizgāja. Pirms cietinātāja pievienošanas pamatmās kārtīgi samaisa nu, līdz viendabīgai masai. Paga. Kā tu sakar? Pagaid, šitais vispār nav lejamais epoksīds vai? Pamat masu kārtīgi samais. Es tak to neizdarīju. Mums vajadzēja lejamo epoksīdu. Bet mēs esam nopirkuši epoksīdu līmi. Viss kaut kad jātiek būs uz depiķi jādabū lejamo epoksīdu. Karaši te viss sačakarāts. Te viss sačakarāts. Labi, atnāk.